Vīne, Nica, Budapešta, Burāno sala, arī skats no skolas un Lāčplēša ielas stūra. Dažādas pasaules vietas, kuras visas apvieno ekspresīvas krāsas, kas iemūžina ne tikai ainavu, bet arī apstādina laiku, notverot tā brīža, atmosfēru un sajūtu gāmu. Tāda ir Latvijas Mākslas akadēmijas rektora mākslinieka Alekseja Naumova darbi, kas no 7. Februāra skatām viņa personāla izstādē Jūrmalas kultūras centra mākslinieku namā. Tagad esmu pasācis, jau to esmu darījis, bet taisīt lielu formātu, piemēram, 1,70 m vai 2 metri, un es gleznoju uz vietas. Nav ne skices, ne fotogrāfijas. Es vienkārši ilgi meklēju, jo man vajag dažreiz aizbraukt varbūt daudz kilometrus, pēc tam vēl aiziet 100 metrus, pēc tam vēl lai stūra būs tā īstā vieta. Un tas notiek arī Latvijā un Rīgā un arī laukos. Man patīk arī daba un meži, un kur es arī to esmu darījis. Un ziema. Ziema arī patīk. Ziema dažreiz vajag saņemt, ļoti grūti, ja ūdens sasals, tie strādāja ar akrilu. Un dažreiz vajag likt kaut kādu grādīgu dzērienu, lai nesasals tūdens. Ne iekšā, es iekšā nelietoju, kad strādāju, un tad tur ieliek iekšā. To Itālijā bija tāda interesanta momenta, kad to citu nebija, tad grapa, bet es ieliet, tad pieskrēju vecīci, es šeit saku, vajag lietot iekšīgi, saku, nē, es tikai tur atšķaidīgi. Nu, tā bija, bet nu, kaut ko tāda maz, varbūt mazliet ekstremāli, bet nu, ziemu tur var noķert tā, ka tu izjūti to visu. Varbūt kaut kas krīt, gāžās un vējš. Un pat vienreiz pirms izstādes, kas vēl Daugavas galerijā bija izstāde, tad darbs man tā kā uzkrita. Un tad tieši kaut kur šeit bija zilātis uz atklāšanu. Un tad man piepūderē, bet bija labi. Tādā ziņā tas darba traumas arī varbūt, ja profesija izrādās arī bīstam varbūt. Dažreiz es braucu speciāli pie draugiem, un kur man es varu gleznot, un man ir, kur, kas saka, dzīvošana, nodrošināt. Bet, principā, pat cik saistās arī ar pasniegšanu, kur es braucu, tur arī varbūt meistarklase, kur es arī parādu, gleznoju studentiem, un vai atsevišķi vai kopā. Vienmēr es atrodu laiku arī ārpus visu, nu, man kasti līdz, un es, ja tas nav liela formāts, kas bija toreiz atbalsta Eiropas komisija, kur mēs ar Kristapu Zariņu braucam, bija Vīne, Budapešta, Venēcija un Burāno, tas bija speciāli, bet es ņemu līdz, un vienmēr man krāsas līdz kasti. Tādā ziņā, ka tas tā kā dators, faktiski, nu, dators arī līdz. Darba priekšmeti ir līdzi. Jā. No filmā tur bija operators mums, un viņš faktiski dokumentē visu, un pēc tam tika uztaisīt arī filmā. Tas svarīgi, ka tas darbs tiek veidots uz vietas, un es mēģinu arī to darbu pabeigt uz vietas, un pēc tam neaiztiek. Ja es taisu citu, vai no atsevišķu vietu, vai no darbnīca, tas arī var būt, bet principā tagad man interesē ainava, un ainava, ka žanrs tagad parādās ļoti plaši, gan studentiem, kas tagad bija arī Beļģija un Francija, tur arī tas žanrs ir viņš mazliet citādāks, nekā varbūt tādu uztver, bet nu, tas ir ainava, ka žanrs ir arī populārs arī jauniešiem. Varbūt dažs taisa no fotogrāfijām. To arī var darīt, bet manā skatījumā vajag vispirms uzgleznot, pēc tam tu var darīt visu, ko grib. Vai no to izmantot, jo fotogrāfija var izmantot arī tā kā zīmējums, kas degā vai kas viņi arī fotogrāfija. Purvītiem bija arī savas fotogrāfijas. Viņš fotografēja, pēc tam, kad viņš uztaisīja maziņu, pēc tam viņš taisīja varbūt lielāku vai darbnīcu vai turpat uz vietas. Ja? Nu, tas tā vai fiksācija, vai tu vienkārši izjūti to situāciju, pēc tam var atcerieties kaut ko.